Re, viss ēters ir te! Bet kā uzlabot valstu spējas pretoties tādām krīzēm kā Covid-pandēmijai un kādas ir līdz šim gūtās mācības? Ziemeļvalstu politiķi secina, sadarbība bija nepietiekama. Katrs vairāk cīnījās saviem spēkiem. Tomēr labāk nekā Ziemeļvalstīm ar sadarbību veicies Latvijai, Lietuvai un Igaunijai. Par to, kas darāms, lai nākotnē būtu stiprāki, spriež Ziemeļpadomes sanāksmē Kopenhāgenā un vairāk ziņo Odita Krenberga. Šeit Dānijas parlamenta ēkā pēc gada pārtraukuma beidzot klātienē atkal ir izdevies satikties Ziemeļu padomei. Parlamentāriešiem no Dānijas, Zviedrijas, Somijas, Norvēģijas un Islandes. Un jau tagad āci pret āci apspriest, kā tad ir gājis pandēmijas laikā, kāda ir bijusi pieredze un kā stiprināt valstu gatavību ārkārtas situācijās turpmāk. Un lūk, ko par šiem plāniem mums intervijā teica Ziemeļu padomes prezidents. Ziemeļu padome vēlas, lai mēs vienotos par kopēju politiku, lai mēs būtu gatavībā nākamajai pandēmijai. Ziniet, vakcīnas, aizsargtērpi, maskas un visas citas lietas. Visam šim aprīkojumam ir jābūt tādā gatavībā, lai mēs spētu viens otram palīdzēt. Un mums nevajadzētu slēgt mūsu robežas un uzvelt problēmu cilvēkiem, kur dzīvo pie robežā. Mums ir jābūt kopīgai rīcībai tā vietā, lai vienkārši slēgt robežas, kas ir ļoti populāri, bet ļoti stulbi. Kā pozitīvs piemērs šeit Ziemeļvalstu parlamentu deputātiem izplatītajos dokumentos ir uzslavēta Baltijas valstu sadarbība. Jo neraugoties uz grūtajiem laikiem, baltieši vēra vaļā savstarpējās robežas un tas stiprināja attiecības starp valstīm un to var uzskatīt par strateģiskās komunikācijas panākumu. Manuprāt, tas stāsts par Baltijas valstīm šajos dokumentos ir mazliet izpušķots. Man tā liekas vismaz, kā es to jūtu. Tajā pašā laikā, ja mēs salīdzinām to informāciju, objektīvo informāciju un liekam Ziemeļvalstis blakus Baltijas valstīm, tad tomēr laikam taisnība ir tajā, kad tā mūsu sadarbība ir bijusi ciešāka, kaut vai ar to Baltijas burbulu, kas bija 20. Gada vasarā, ar to, ka, teiksim, ka mēs tomēr, ja arī ne pašā sākuma brīdī, tad spējām vienoties par savu valstu iedzīvotāju repatriāciju. Tur gan mums Ziemeļvalstis arī palīdzēja, tur nevar noliekt, ka tur praktiski visas astoņas valstis darbojās kopā. Un ir vesela virkne bijusi tādu lietu, kur tā sadarbība tomēr ir bijusi. Lai stiprinātu Ziemeļvalstu un gatavību krīzēm, viena no iecerēm ir izveidot vienotu regulējumu likuma formā visām valstīm. Bet par to vēl spriedīs rīt.